zemes grāmata. Viņš man rādīja dzīvības ūdens upi. Tā bija skaidra kā kristāls un iztecēja no Dieva un Jāra roda krāsts. Viņa sielas vidū un upei abās pusēs bija dzīvības kurs. Tas nesa augļus 12 reizes, katru mēnesi savu augļu. Un viņa lapas bija talkām par dziedināšanu. Nekas tur nebūs vairs nolādēts. Tur stāvēs Dieva un viņa Jāra tronis, un viņa kalpi tam kalpos. Tie skatīs viņa vaigu, un viņa vārds būs tiem uz pieredzi. Tur nebūs vairs nakts, ne sveces, ne saules gaisma tiem nebūs vajadzīga, jo Kungs Dievs izlojas gaismu pār viņu, un viņi valdīs mūžīgi mūžīgi. Tad viņš man sacīja, šie vārdi ir neapšaubāmi un patiesi. Tas Kungs praviešu garu Dievs ir sūtījis savu eņģeli, atklāt saviem kalpiem, kam drīzumā jānoja. Redzi, es nāku drīz. Sapņoja par to, lai pēc šīs pasaules grūtumiem un ciešanām ienāktu paradīzē un dzīvot kopā ar Dievu, kur ir silti, kur ir mājīgi, kur vienmēr viss ir, un Dievs un viņa eņģeļi par to gādā. Tad lūk mums tapa tāda doma, ka arī šajā pasaulē izveidot vietu, kur es jau stāstīju Dievkalpojumā bija kurvs, bet tad tāpa salas, un tad pakāpeniski kā veidota šis ornaments un teiksim, viss, kas saistās ar skulptūrām un augiem. Bet skaistākais bija tad, kad mēs stādījām aizpagājuši gadu rudenī augus, tad šīs sajūtas pēc tā, ka augi tika iestādīti. Visi sajūta, ka šī sala ir ar īpašu enerģiju, īpašām sajūtām, un viņa dāvā tiešām paradīzes izjūtas. Kā ir šodien? To katrs varat sajust. Bet pirmkārt, šī vietā nav tanki braukuši pāri. Šeit nav nekādas kara briesmas piedzīvotas, jo tās visas dūņas, meldzemem, vispārējais tika savākts un izveidota šī sala, kurā jau tagad apstādīta ar augiem. Un šis skaistais labirints arī ir ar to domu, ka katram cilvēkam bez steigas ir jāatrot vispirms sevi un Dievu. Šogad tapušas šīs skulptūras, kas ir gan mazi bērni, gan eņģeļi, kas lido, gan zvēriņi. Ar to sajūtu, kā derība rakstīts, ka tur visi būs draugos. Tur vairs nekodīs ne čūska, ne zvērs kādam, visi būs draugos. Tāpēc es domāju,
ka šeit uz salas tā sadosimies viens otram, cik jau var blakām rokās, jā. Un būs vienmēr dzīvē draugi, neatkarīgi, ka viens dzīvo Parīzē, otrs Londonā, cits tur Kopenhāgenā vai tieši Tokijā vai kaut kādā Velmalā. Lai mums šīs paradīzes sala vieno, lai viņa dara mūs skaistākus, lai sirdī rodās šīs izjūtas, kuras nevar no malas ielikt, ne ar saldu konfekti, ne ar lielu tortes gabalu. To vajag sajust, kā es to daru, kad eju pāri šim tiltam. Es cenšos jau iesoļot ar domām, kā Dievs deva mums iespēju radīt, un mēs radījām kaut ko dievišķi saprotam. Tas ir pasaulīgs, tas ir tāds pats augsts augdošai daudzos citos, bet tomēr tā doma, kas ir ielikta, un augi par to runā, augi vienmēr runā patiesi, tāpēc arī tur daži koki uzziet, kas parasti neuzziet, jā. Dažos ir iekārti, teiksim, kristāla gabaliņi, kas parasti varbūt nav. Man palīdz dzīvē domāt tā iekšēji garīgi, nu, dziļas un drosmīgas domas, kā derība rakstīts par to skaisto pasaulē. Un es pateicu uz Dievam, ka es to redzu. Un kā šī salā es liecināju 2 gadus atpakaļ arī tagad, viņa ar gaismas staru ir savienotā. Kā es to atpazīstu pēc sirds izjūtām, kuras nekad nepiemāna ne jums, ne man, mēs to sajūtam. Dziļāk ievilksim elpu, sajūtīsim, jo ir mirkļi, kas ir nu, mūžības vērti. Kad gadu atpakaļ mēs šeit talkojamies, es lidoju diezgan zemu fotografējumu, un šeit mēs nu, draugi bija izveidojuši, nu, paši izdomājuši sirds formu, nu, sastājušies sirds formā, un tas ir tā palicis. Jo tur, kur Marija un Kristus bērniņš, patiesībā es toreiz lidojām ar gaisa balonu. Un tur bija sastājušies draugi sirds formā, un viņš ir augos. Paldies, Anite, par drosmīgo domu, un tas ir augos. Tāpat arī šeit augos varbūt ir savādākas, teiksim, šīs variācijas, bet tās izjūtas tik un tā. Mēs ar sirdi to veidojam, un ar rokas mums palīdzējam. Lai šie svētki mums šodien ir tādi, kā mēs gribētu. Ne kā kāds pasniegtu, bet kā mēs gribētu. Lai mums šie svētki ir skaisti. Un šogad, kas ir varbūt tāds visīgli gaidītākais, tā ir strūklaka. Un tās ir trīs. Tā, lai Dievam par godu, trīsvienībā. Un es domāju, lai šī strūklaka iedarbojās ar savu skaisto skanējumu, jo tas nebija vienkāršs darbs. Tieši no tā viedokļa, ka tīri tehniski kā lai izpildītu, bet tas mums izdevās. Vai Dievs sētī? Sasildīt, tā gaismanāk,
vēstule korintiešiem. Ja es runātu ar cilvēku un eņģeļu mēlēm, un man nebūtu mīlestības, tad es būtu skanoši varš vai šķindošs vārdos. Un ja es pravietotu, un ja es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu pilnīga ticība, ka varētu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un ja es visu savu mantu izdalītu nabagiem un nodošu savu mīlu, lai mani sadedzina, bet man nebūtu mīlestības, tad tas man nelīdz nenieka. Mīlestība ir lēnprātīga. Mīlestība ir laipna. Tā neskauž. Mīlestība nelielās. Tā nav uzpūtīga. Tā neizturas piedāzīgi. Tā nemeklē savu labumu. Tā neskaistas. Tā nepiemin ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā atklāj visu. Tā tic visu. Tā cer visu. Tā panas visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Pravietošanas beigsies, valodas atklusīs, atziņa izbeigsies. Jo nepilnīga ir mūsu atziņa un nepilnīga mūsu pravietošana. Bet kad nāks pilnība, tad beigsies, kas bija nepilnīgs. Tā nu paliek. Ticība, cerība, mīlestība. Šās trīs. Bet lielākā no tām ir mīlestība. Sveicināt, mīļie draugi! No sirds novēlu jums visiem šodien sajust to nozīmi, to dzīvi, kas ir patiesībā mīlestība, jo no mīlestības sākas viss. No mīlestības sākas debesis, jūra un zeme. No mīlestības sākas katrs cilvēks. Dievs ir mīlestība, ja derībā ir rakstīts ticība, cerība, mīlestība, un mīlestība ir vislielākā no tām. Ar ticību mēs katrs iegūstam cerību savā sirdī, cerību tapt glābtam, tapt dziedinātam, cerību piepildīt, bet visa piepildījums ir mīlestība, mīlestība katra cilvēka sirdī. Un es pat teiktu, ka nav nekā svarīgāk par šai pasaulē, kā dzīvot mīlestībā, kā piepildīt mīlestību, kā vairot to. Jo Kristus mums ir mācījis dzīvot mīlestībā uz sevi, uz savu tuvāko, uz pasauli. Un tā nu šeit jūs redzat, kopš 2006. gada. Ienāca divas skulptūras, sākumā varbūt bija grūti saprast, kādam kāpēc tieši tā. Bet šobrīd jūs skaidri un gaiši redzat, tā ir mīlestība. Jo vienkārši mēs varam teikt, Dievs ir mīlestība. Šogad paskatoties uz paveikto darbu apjomu, jūs redzēsiet skulptūras, kurām ir lentīti riņķī. Un vienā vārdā tās varētu saukt mīlestība. Mīlestība uz cilvēkiem, mīlestība uz visu apkārtējo, mīlestība uz Dievu pirmām kārtām. Un dzīvot mīlestībā tas ir ļoti skaisti. Paradīzes salā jūs varat redzēt šos zvēriņus, kas ir no jauna tapuši, vai tā ir puma kokā, vai vienkārši šalnītis, bet visi staro mīlestībā. Jo ar mīlestību viss veidots, ar mīlestību viss ir vairots, un mīlestībā viņi dzīvos tālāk, mīlestībā mēs dzīvosim tālāk. Esot mīlestības salā, sajūtas ir īpašas, jo reti kura vieta ir veltīta tieši un vienīgi mīlestībai. Mīlestībai, kā mēs katrs to izprotam savā sirdī. Vai tā ir mūžīga dēja, vai tā ir saskaņa cilvēkos,
Vai tas ir vienkārši zilonīts, vai zirdziņš, kas ir blakus šim zilonītim, kurā katrs bērns gribas uztrausties. Viņam gribas uztrausties uz zirga uzsēsties. Saprotiet, būt zirgā, tas ir tik ļoti skaisti. Bet zirgs arī, viņš pats par sevi auļo un dod tev šo ritmu izjūtu, šo mīlestības izjūtu. Tāpēc es novēlu katram šodien tieši mīlestībā mēģināt saskatīt to, ko Dievs mums dāvā. Ko Dievs mums dāvā savā sirdī, vai tā ir paradīze, vai savu mīlestību, vai pilnīgu un visu skaistāko debesu valstību. Sajūtiet vienkārši tās tuvumu, skaistumu un pilnību. Ar prieku jums novēlu visiem dzīvot mīlestībā. Paldies! De cove l'existe, dove façon de se quitter, il quinze lance de ver, ora portar pronto se te, danse se lance me, j'ai décidé de pardonner, les eue qu'on peut faire, à top se me. De quoi la paix te fait, et moi je voulais réclamer. Plus que mon mère, tous mes beaux d'amis protégés, te voler si son, où l'on n'est pas doux partagé. À bout de mon hiver, je veux crier. Je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un rat, comme un loup que je ne sais pas. Thank you.
Aleluja! Es pateicos tam kungam un daudzinu viņu no visas sirds, taisno vidu un draudzē. Lieli ir tā kunga darbi. Tos, lai cenšas izdibināt visi, kam par tiem sirsnīgs prieks. Slaveni un brīnišķi ir viņa darbi. Viņa taisnība paliek mūžīgi. Viņš saviem brīnumiem ir cēlis piemiņu. Žēlīgs un žēlsirdīgs ir tas kungs. Viņš dod varību tiem, kas viņam bīstas. Viņš piemiņ un atceras savu derību mūžīgi. Viņš rādīja savai tautai savus varenuma pilnos darbus, tai nododams citu tautu mantojumu. Viņa roku darbi ir uzticība. Svēts un bijājums ir viņa vārds. Bihība tā kunga priekšā ir visas gudrības sākums. Tas visu labi izjūt un saprot, kas tā dara. Viņa slāva paliek mūžīgi. Pasaule radīta tika, pats radītājs bija uzvakts. No cerībām piedzimā gaismā, no bailēm un skaudības nākts. Tā mūžība sākusies bija, visskaistākais pasaules rīts, kas pārauga vakarā dzidrā un atnesa nakti sev līdz. Tā mūžība sākusies bija, visskaistākais pasaules rīts, kas pārauga vakarā dzidrā un atnesa nakti. Dievs, Tu esi mans stiprums un patvērums, glābējs un pestītājs. Tu mani vadi un māci, stiprini un apskaidro. Atveru visas savas šūnas, visus dvēseles un gara dziļumus, kungs, Tavai darbībai. Lai visā notiek Tavs prāts. Tu esi pār mani vienmēr, to jūtu un apzinos. Tava stiprā roka mani vada un glābi no pasaules jaunuma. Man blakām vienmēr ir Tavi eņģeļi. Tie palīdz ikdienas darbos un vienmēr sargā. No debesīm pār mani vienmēr ir vecai un dzīvās būtnes, kas uzrauga un palīdz ticīgajam katru mirkli. Dievs, Tu vienmēr esi pār debesīm un zemi, pār cilvēkiem un visām radībām. Visā jūtama Tava klātbūtne, kā svētā gara elpa, kā gaisma un siltums, kas silda manu sirdi. Mans gars Tevi jūt un vienmēr priecājas, ka Tu esi tuvu. Tu lidinies pār izplatījumu, Tu pārskati savus īpašumus, Tu veido un pārvaldi. Visā vienmēr ir absolūta kārtība. Dievs, Tavi darbi ir pilnīgi. Tā vienmēr bijis un būs.
Dievs, visā ir dzīves radītājs. Tik priecīga ir mana sirds. Dievs, visā godībā ir uzvarējis un ļaunums pazudis degošas sēra jūrā. Pār visu ir Dieva taisnīgums un taisnā tiesa. Dievs apveltī taisno ar spēku un piepilda viņa apsolījumu. Ticīgais Kristum dzīvos mūžīgi. Dievs, lai slavēts tavs vārds mūžu mūžos. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atbrīvo mūs no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Durvis. Ja kāds caur mani ieiet, tas tiks izglābts. Viņš ieies un izies un atradīs ganības. Zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu un nomaitātu. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Es esmu labais gans. Labais gans atdod savu dzīvību par savām avīm. Derētais gans, kas nav īstais, kam avis nepieder. Redzēdams vilku nākam, atstāj avis un bēg. Un vilks tās nolaup un izklīdina, jo viņš ir derēts gans un avis viņam nerūp. Es esmu labais gans. Es pazīstu savas avis, un manas avis mani pazīst. Itin kā Tēvs pazīst mani, es pazīstu Tēvu, un es atdodu savu dzīvību par savām avīm. Ja jūs redzētu, kā Dieva gaisma un šā gaismā Dieva roka parādā uz Kristus karaļa kalna vietu, kur jābūt Kristus
uzvarēties kultūrai. Kā jūs šo vietu justu? Kā jūs vai viņai kāptu un pietuvotos, lai ietu garām? Manas izjūtas vienmēr ir tādas, ka man sirdī ir silta sajūta kopš tā mirkļa, kad Dieva gaisma nāca par šo kalnu. Laika gaitā es esmu ievērojis, it sevišķi sākumā, daļa cilvēku atnāk, paskatās, noiet garām. Un domāju, nu nekas, pēc laiks atgriezīsies. Un tad es ievēroju, ka tā arī notiek, jo to nevar varbūt sajust, ka kāds ko teicis. To var sajust ar sirdi, kā es jūtos, jo šis kalns un Kristus karaļa kalns kopumā tāpēc tikai un vienīgi, lai pagodinātu Dievu, pagodinātu Jēzu Kristu, kas pasauli ir uzvarējis, ir silti vienmēr, kad šeit es stāvu un runāju, jo vienmēr ir tas, kas ir mums aiz muguras vai iekš mums. Tas ir Dievs ar savu spēku. Un tas tā ir vienkārši un patiesi, jo šīs dienas svētki nav, ka kāds ko saka, bet kā es to jūtu. Kāda ir mana sajūta, ja es redzētu viņu vaigu? Kāda ir mana sajūta, ja man eņģelis kaut ko teiktu mīļu, skaistu, labu? Kā es rīkotos šajā situācijā? Kristus uzvarētājs kultūra. 12 metrus augsta koks, kas audzis 500-600 gadu. Un šajā vietā, kur mēs viņu uzstādījām, kādreiz jau bija uzstādīts krusts, ko mēs rokot 3 metrus dziļu šo bedri, lai ieliktu skulptūru. Mēs redzējām, ka tas koks arī apēram tikpat dziļi 2,5 metri ir. Un vēl interesantākais, kad šo kalnu nosaucam Kristus karaļa kalns, kā šī vieta jau agrāk bija saukta par karaļa kalnu. Man patīk, ka viss, kas ir īs un paties, viņš sakrīt. Viņš sakrīt ar mūsu sirdīm, sakrīt ar patiesību pasaulē. Un tāpēc domāju, ka tieši šajā vietā stāvot, ir ļoti iespēja sajust tas, to, kas pukstenā mūsu sirsniņas. Lai sirdi ir mīļi, lai sirdi ir mājīgi, jo arī šogad šeit, tieši šajā sadaļā, ir tapušas daudz skulptūras no jauna, kur eņģelis sargā, mātēm par godu, divi lūdz, tālāk, saules pulkstenis, tad ir arfa, tad ir rokās Dieva valstībā, tad divi mīlestībā, tad cilvēkā ir divas dabas, garīgā, skaistā, dievišķā un grēcīgā. Tad ir vecais, tad ir apostolis, un tikai šajā sadaļā. Es ar to gribēju teikt, ka viss labais vienmēr, kas iesēc, turpinās. Vai šī diena mums patiesi ir svētku diena. Un jūs ievērojat, kad mums ir tāds ļoti liels koks, un šī koka pašā virsotnē, var teikt, nu, kā skulptūrā, tas ir zieds un zemeslodē. Jo vienmēr ir jālūdz arī par cilvēkiem, ka šajā pasaulē ir kaut kur tālāk, par bērniem, par tiem, kas varbūt cieši badu vai kaut kādas grūtības. Tāpēc simboliski arī es šo balonu palaižu, lai mūsu mīlestībā iet apkārt pasaulē, lai ir silti no tā, ka mēs par viņiem domājam un lūdzam.